Kāpēc? Tāpēc, ka es nevēlos. Tāpat, kā jūs varat nevēlēties pie jūsu. A, kas jūs esat tāds? Es? Jā. Ko jūs vēlaties? Es neko nevēlos. Es gribu... Ja, jūs jau pienācāt pie maniem. Es parādīšu, kas tas... Bet tāpēc arī jūs man parādīsat. Ja, es radīšu, parādīšu. Jā. Man ir dokuments. Par es tikai... Man ir dokuments. Nekomēnts, skatoties, lūdzu. Uzvārdu. Liepiņš, Mārtiņš. Zemgales, reģionālas, pārvaldes, Dobele, iecirkņa karti. Nu, labi. Jā, tagad jūs parādāt savu. Parādīšu. Uz kāda pamata man, jūs prasīt man dokumentu? Uz kāda? Jā. Identitātes noskaidrošanā. Vai uz kāda? Jūs nesat meklēšanā? Uz kāda? Nu, ir aizdomas? Es, vai es kaut ko... Es katru Latvijas iedzīvotāju nevaru. Vai es kaut ko esmu pārkāpis? Jā, jūs esat pārkāpis. Ko es esmu pārkāpis? Nesankcionēt piketēšanu. Man nav piketēšana. Jūs esat pieteicis? Man pieteicis? Nav pikets. Kas tad jums ir? Man individuālais protests. Tas, kas kāds izpaldās? Tas ir individuālais protests. Es kas stāvu viens ko? Pats. Jā, tālāk. Viss. Es stāvu uz vietas viens jā. Pats ar karogu. Un ko jūs protestējāt? Ar ko? Es protestēju pret votēšanu, pret pandēmiju. Pandēmija, es uzskatu, pandēmija neeksistē, un es neļaušu bērniem špricēt. Man ir bērni, man ir mazbērni. Es protestēju par to, ka nelikumīgi atņem... Bet jums ir jāsaskaņo tikai tas? Nē, individuālam protestam tas nav jāsaskaņo ne ar vienu. Pašvaldības policija jums izskatās? Nē, tādu likumu nav. Tādu likumu nav. Jo es neko nepieteicu, tāpēc man nav ar vienu jāsaskaņot. Es vienkārši stāvu te protestē, un lai cilvēki redz, ka es esmu pret šitādu darbību, valdības darbību. Jā, pārbaudīju. Jūs dotu bāzēju? Man jau pārbaudīju. Vai tad? Jā. Rekur, šitas cilvēks man pārbaudīja. Pārbaudīja, jā? Jā, nu, tu jau viss kāpēc. Ko lūdzu? Nē, jums nav tiesības neļaut man stāvēt šitien, jo es esmu vienkārši stāvu ar protestu. Es stāvu nevis individuālais protests. Individuālais protests. Likumus izlasiet. Arī individuālajā protestu, būtu jāsaskaņā. Nav nekas jāsaskaņā individuālām protestu. Individuālu protestu nav jāsaskaņā ne ar vienu policistu. Ja es eju... Ne ar vienu nav jāsaskaņā individuālu protestu. Individuālais protests nav jāsaskaņā. Parādiet man likumu, kur man jāsaskaņā. Lūdzu. Jūs man sakiet, ka es esmu pārkāpis. Parādiet man to likumu, kur es pārkāpu. Es to liku nenāsāju. Nu labi, tad ieiet internetā, paskatās un uz kāda panta. Kādas pilsos? Kādas jums ir pretenzijas ar kādu likumu? Arī viņš izlasa. Man nav nekas jā, es zinu, ka man ir atļauj. Man ir tiesība individuāli. Nē, tas ir likuma. Tas ir likuma. Man ir tiesību uz to, kas man nav aizliegts. Man ir tiesība uz to, kas tas nav aizliegts. Paskat, lūdzu, to laikumu tiesības, kuris izlasiet, ka tur jūs drīkstas šeit stāvēt. Man nav nekas jums... Jūs pie maniem atnācāt, jūs sakat, ka es pārkāpu. Jā, es saku, es pārkāpu. Kuru likumu, lūdzu, nosauciet man punktu, likuma punktu? Rekur, pamājām, zemes argi arī. Ne? Uz četriem cilvēkiem... Jau trīs policisti un divi zemesargi. Ja ir vairāki cilvēki pieteikuši, tad jā, ir vienkārši individuālais protests. Jūs saprotiet sarpību? Individuālais protests? Jā, jā. Cilvēks var iet pa ielu un pateikt, es protestēju pret to, un viņam nav jāsaskaņo. Vienkārši. Viņš var protestēt pret nekārtību veikala. Viņam tiesības ir nesaskaņot to. Sapratiet? Man nav nekas jāskaidro. Parādiet man likumu, kas ir pārkāpts. Likuma punkts, kas ir pārkāpts.